Cilvēces ilgstošā cīņa pret dabu ir vainagojusies cīņā pret dzīvību. Tā ir pašiznīcināšanās. Dzīvības labākais un laimīgākais šūpulis objektīvi ir dabiska ģimene. Tētis, mamma un viņu bērni. Dekonstruējot ģimenes jēdzienu, mēs varam radīt tikai nelaimes un iznīcības pilnu nākotni. Tieši tāpēc es parakstījos par ģimenes jēdziena nostiprināšanu Satversmē. Un es ļoti lūdzu parakstīties arī jūs. Ir pienācis laiks sargāt un atdot savu balsi. Balso par ģimeni. www.parģimeni.lv